Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, un man ir liels prieks visus attālinātā formā sveikt Finanšu nozares asociācijas diskusijā, vai bankas turpinās finansēt biznesu 2022. Gadā. Nosaukums izvēlēts ar nolūku provokatīvs. Protams, lielā bildē bankas turpinās finansēt biznesu 2022. Gadā un iespēju grozi faktiski tikai paplašinās, taču kādi ir nosacījumi, kas tiek sagaidīts no biznesiem, kas tiek sagaidīts no uzņēmumiem un kā bankas saskata finanšu attīstību ne tikai 2022. Gadā, bet arī tālāk, Tas būs mūsu šodienas diskusijas galvenais mērķis to noskaidrot. Sniegsim gan faktiski sazobi ar makroekonomisko apskatu, skatīsimies, ko gan nozīmē finansējuma pieprasījums detaļās, ko sagaida bankas balstoties savā analītikā no uzņēmēja darbības vides, un, protams, arī diskusijas laikā pieskarsimies tādām būtiskām lietām kā piedāvājuma apskata, tad kādi finansējumi tad ir pieejami, kā tas sasaistās ar valsts atbalsta programmām, uzkarsim nemaz svarīgu arī obligāciju emisijas jautājumu. Šodien mums šajā diskusijā ir visi tie, kas var atbildēt ne tikai kā konceptuāli, bet arī detaļās. Liels prieks mūs pieteikt mūsu diskusijas dalībnieku rindas secībā. Ieva Tetere, SEB valdes priekšsēdētāja Latvijā, Finanšu nozares asociācijas padomas priekšsēdētāja. Labdien! Lauris Mencis, Svedbanka Latvija valdes loceklis, uzņēmuma pārvaldes vadītājs. Labdien! Vladislavs Mironovs, Citadele banka valdes loceklis. Sveiciens arī jums, Vladislav. Ilze Zoltnere, Luminor banka, Latvijas filiāles korporatīvā departamenta vadītāja. Labdiena. Un Reins Bērziņš, Finanšu institūcijas Altum valdes priekšsēdētājs. Sveiciens arī Reinim. Mūsu diskusija ir interaktīva. Tas nozīmē, ka sarunas laikā arī jūs, skatītāji, varat uzdot jautājumus, lai kur jūs mūs skatītos, vai Delfos, vai asociācijas mājaslapā. Šobrīd visticamāk parādās titrs ar Slido kodu. Tātad mēs jautājumus varam uzdot caur platformu Slido, jeb kā daži saka Slido, sli.do, un atslēgas vārds ir asociācija. Jā, tātad asociācija, Mirkļa Birka asociācija, caur to jūs tiksiet pie mūsu diskusijas platformas, un tur varat uzdot savus jautājumus, ko mēs iesaistīsim, protams, diskusijā. Es pēc profesijas un aicinājuma. Esmu politologs un sociālais antropologs, un tāpēc pirms šīs diskusijas aizdomājos par laiku, atceroties tādu klasiķu 90. Gados augušo bērnu klasiķi, Knapu Magdaku, jeb Skrūdžu Magdaku, anglosakšu vidē, kuram piederēja tāda spārnota frāze, laiks ir nauda, jo vecāks es kļūstu, jo vairāk man ir naudas, tā teica Knaps Magdaks no Disneja universa un pasaules, un aizdomājoties par šo, protams, laikam un izaugsmei ir milzīga sazobe. Ja paskatāmies uz 2021. Gadu, tad tas viennozīmīgi ir bijis tāds intensīvs Covid laiks ekonomikai. Gads kopumā ir bijis veiksmīgs un atkopšanās līmenī Latvija ir starp līderiem Eirozonā, Atpaliekam, protams, no Lietuvas un Igaunijas. Vēl kas ierāmē mūsu diskusiju attiecībā uz laiku, kādā mēs esam. Covid-19, protams, turpina ietekmēt ekonomiku. Valdības atbalsts ir mazinājis zaudējumus Covid-19 ierobežojuma kontekstā, taču uz parādu un deficīta rēķina tajā pašā laikā izsniegto hipotēku apjoms atkal palielinās. Roku rokā ar inflāciju, kas ir viena no augstākajām Eiropas Savienībā, aug nekustamo īpašumu cenas, būvniecībā aktivitāte arī pieaug. Situācija darba tirgū ir būtiski uzlabojusies, taču vēl joprojām tiek uzskatīta par neskaidru. Reģistrētais bezdarbs oktobrī samazinājās līdz 6% un vidējā darba samaksa pirmajos 3/4 ir pieaugusi par 10%. Un kas ir tās lielās? Lietas, ko mēs sagaidām 2022. Gadā, par ko runā eksperti, kā pieejamais finansējums kreditēšanai 2022. Gadā pārsniedz šobrīd 4,5 miljārdus eiro. Tātad, citējot cita žandra klasiķus, nauda ir, vai tās ir tik daudz, cik nekad nav bijis, to mēs nezinām, bet jebkurā gadījumā finansējums ir pieejams. Tad kādi būs šie nosacījumi 2022. Gadā un pēc tam no finanšu institūciju puses, lai uzņēmēšiem
šim finansējumam tiktu klāt. Skats ir piesardzīgi optimistisks. IKP izaugsme gaidāmā 4 līdz 5% tādā amplitūdā, joprojām ir daudz riski piegāžu ķēdes, kā vien no riska aspektiem inflācija kāpums un to ietekmes procentu likmēm, un būvniecības nozarē riski saistīti ar ierobežotām jaudām un potenciālu tālāku cenu kāpumu. Ārējais pieprasījums rūpniecībā mums saglabājas spēcīgs, darba algas turpina augt, darbinieks atrast būs grūtāk, Un 2022. Gada izaicinājums pēc ekspertu teiktā, kā pareizi novērtēt un ierobežot inflāciju, vienlaikus neapturot ekonomikas izaugsmi. Un, protams, lielais, mēs varam to saukt par ziloni istabā vai kādu zvanu trauksmes vai tieši pretēji, mēs nezinām, bet ar klimatu saistītās iniciatīvas, protams, gan Eiropas Savienības zaļais kurs kopumā, gan arī no neapšaubāmi, ilgtspējas prasības uzņēmumiem saņemot finansējumu. Tad pie šādiem spēles noteikumiem, kad mums ir gan pietiekami daudz nezināmā, gan pietiekami daudz zināmā, tad 2002. Gads laiks rit uz priekšu un kāda ir šī laika prasības uzņēmumiem finanšu nozares skatījums. Mēs šodien spēlēsim pēc tādiem noteikumiem. Sākumā katrs finanšu institūcijas pārstāvis sniegs īsu ieskatu 3 līdz 5 minūtēs, kā viņš redz šo laiku, nākotni un vajadzības sadarbībā starp finanšu nozari un uzņēmumiem. Un tad jau pievērsīsimies diskusijai uzreiz ķeroties klāt skatītāju jautājumiem. Man ir prieks pirmo vārdu dot Ievai Teterei, Seb Valds priekšsēdētāja Latvijā un arī Finanšu nozares asociācijas padomes priekšsēdētājai. Tad kā tur ir ar bankām un biznesa finansēšanu 2022. Gadā un tālāk? Labrīt, Ieva! Labrīt un paldies, Mārtiņ, par ievadu. Un es iesākšu trešajā mazliet ar skatu tādu, kā tad jūtās uzņēmēji. Seb banka septembrī, šī gada septembrī veica aptauju Baltijā, aptaujājot 300 lielākos uzņēmējus, finanšu direktors, vadītājs. Un tā kā mēs to daram jau vairākus gadus, nu jau 6 gadus pēc kārtas, mēs varam arī salīdzināt to sajūtu, kā tad uzņēmēji šodien jūtas. Un man ir milzīgs prieks teikt, ka lielie uzņēmumi jūtas Latvijā ļoti labi. Mēs redzam arī kopumā, ne tikai lielajiem, bet visiem uzņēmumiem kopumā noguldījumi bankās pieaug daudz, daudz straujāk. Jau vairākas ceturkšņas pēc kārtas tie ir 20% cipari, ja? Tā kā nekā varbūt pieaug kreditēšanas portfels. Līdz ar to paši uzņēmēji, 83% no lielajiem uzņēmumiem saka, mēs finansiāli jūtamies ļoti stabili. Un tas ir augstākais rādītājs, ko mēs esam redzējuši pēdējo 8 gadu laikā. Ja. Mūsu Latvijas uzņēmumi pat jūtas vēl stabilāk nekā Lietuvas un Igaunijas uzņēmumi, kur tas vidējais rādītājs bija apmēram 70%. Ko vēl uzņēmums saka? Uzņēmums saka, ka viņi arī redz ļoti tādu labu izaugsmi. Ja? No tā, vai gribam augt investēt, 62% Latvijā saka, jā, mēs gribam augt, mēs gribam investēt, mēs gribam attīstīties. Atkal salīdzinoši ar kaimiņu valstīm, tas pat ir pozitīvāks vērtējums un uz tādu izaugsmi vairāk vērsts. Ja? Nu, un ja mēs skatāmies, ko tad uzņēmēji saka, kas varbūt mazlietiņam, rada bažas vai kas varbūt traucē tam spērt to solus, to nākamo investīciju ciklu vai apjomu. Latvijai ļoti izteikti bija jautājums par nākamo, teiksim, ierobežojumu vilni dēļ pandēmijas, ko arī Mārtiņu minēja, kad nu, pandēmija ir jau otro gadu, bet tie viļņi tomēr nāk un nāk. Un Latvijas uzņēmumu laikam visvairāk ir saskāršies ar to, ka šie ierobežojumi ir bijuši striktāki. Un līdz ar to, teiksim, 60% no Latvijas uzņēmējiem saka, tas ir mūsu primārais jautājums, ka mēs īsti nezinām, kāds būs nākamais atkal ierobežojumu vilnis. Nu, salīdzinoši ar Lietuvu Igauniju, kur tas varbūt ir mazāks izaicinājums. Savukārt visā Baltijā, man liekas, ļoti svarīgs jautājums ir tieši darbspēks. Un gan darbspēka pieejamība, gan atalgojuma pieaugums, ja, izaicinājums uz izmaksām uzņēmējiem. Man liekas, ka tas ir jautājums, par ko mēs varbūt esam pat par maz runājuši kopumā, gan ne tikai industrija, bet es domāju kopumā arī ar valdību un
sabiedrību, kā, teiksim, risināt šo jautājumu, jo ir bezdarbs, bet tāpat laikā mēs redzam, ka darba devēji īsti sev nespēja atrast vajadzīgos un kvalificētos darba ņēmējus. Un te man liekas, ka mums noteikti visiem kopā ir jārunā, vai mēs varam kaut kā pārkvalificēt, vai uzņēmēji var iesaistīties arī to zināšanu un kvalifikāciju maiņā. Ja? Tā kā tāds mūža izglītības jautājums noteikti arī sabiedrībā. Nu tā, tā kā es teiktu, ka tas mans vērtējums ir ļoti pozitīvi. Gan uzņēmēji skatās ar pozitīvu skatu nākotnē un saka 83%, kad mums ir izcils iespējas augt, investēt. Gan arī no bankām kopumā mēs redzam, ka bankām ir ļoti laba un stabila finanšu rādītāji, ir laba likviditāte, ir pietiekama kapitāla rādītāji. Tā kā es noteikti teiktu, ka ir izcils starta punkts jaunam izaugsmas ciklam. Paldies, paldies, paldies. Ieva. Tad cerība ir, tā mēs varētu apkopot šo, te, šo, šo teikto minēto, bet kur šīs te detaļas, protams, jau Ievas runas laikā tiek iesūtīti krietni daudz jautājumu, tiem mēs pievērsīsimies diskusijas sadaļā. Paldies! Dodam vārdu Laurim Mencim, Svedbank Latvijas valsts locekļiem un uzņēmumu pārvaldes vadītājiem. Labrīt, Lauri! Labrīt! Labrīt! Jā, es no savas puses gribētu ieskicēt ainu par to, kas notiek mazajos un vidējos uzņēmumos. Varbūt arī tā iemesla dēļ, kad pēdējos gados, protams, kad ļoti daudz runāts par to, teiksim, ka kreditēšana uzņēmumiem kopumā kā tāda ir ļoti gausa un stagnē. Un, ja mēs skatāmies, teiksim, statistikā, tad tie absolūtie cipari arī to rāda. Bet, nu, protams, teiksim, tādā statistikas griezumā, protams, to visu lielo bildi, nu, visbūtiskāk, protams, ietekmē lielie uzņēmumi. Jā. Bet ekonomikas, teiksim, un tautsaimniecības aktivitātei, protams, ļoti liela nozīme ir tas, kas notiek mazajos un vidējos uzņēmumos. Un bieži vien viņi paliek tā kā zem tā radara ekrāna, un tāpēc es gribētu padalīties, ko mēs no Svedbanka puses redzam par dinamiku šajos segmentos. Ja mēs runājam par, teiksim, par vidējiem uzņēmumiem, tad es pievienotos arī Ievas teiktajam, ka tas noskaņojums kopumā ir pozitīvs un optimistisks, un uzņēmēji ir pielāgojušies tai, nu, teiksim, tai pēc-Covid realitātei un meklē investīciju iespējas, un es teiktu, ka mēs ļoti ceram, ka nākošajā gadā mēs atgriezīsimies pie tikpat, teiksim, jaudīgas jaunās finansēšanas vidē uzņēmuma segmentā, kā tas bija divus gadus atpakaļ, jā, jo, teiksim, pēdējie divi gadi bija ļoti, protams, turbulenti dēļ Covida. Jā. Bet, protams, kad šobrīd uzņēmēji sastopās ar jauniem izaicinājumiem, kas ir, piemēram, inflācijas raisīts izmaksu kāpums, kas noved pie tā, ka ir arī projekti, kas tiek atlikti vai atcelti, jā, un investīcijas nenotiek. Jā. Tāpat arī uzņēmēji saskarās ar problēmām piegādes ķēdēs, ka, piemēram, ir ilgāk jāgaida vai dārgāk jāmaksā, piemēram, par kārtas iekārtas iegūšanu. Bet aktivitāte un dinamika ir pozitīva. Ir protams, teiksim, nozares, kas izskatās ļoti labi. Mums vidējā uzņēmuma segmentā ļoti izteikts ir lauksaimniecības tātad nozares aktivitāte, un kur, teiksim, mēs zinām, ka tas Covid skārums bija, teiksim, pilnīgi nekāds, un tikko saņemot arī ziņas, ka nākošajā, tā teikt, gadā nāks klajā jaunas lauka atbalsta dienas programmas, kas paredzēs ļoti būtisku līdzfinansējumu šai nozarei. Tas noteikti arī būs tāds, nu, kā teikt, plašs klets, kā teikt, banku līdzfinansējumu pieejamībai. Tāpat arī mēs priecājamies redzēt pieaugošu aktivitāti dzīvojamo māju energoefektivitātes projektos, jā, jo tas mums, protams, ir svarīgi no ESG mērķu izpildes viedokļa. Ejot pie mazajiem uzņēmumiem, tur, protams, teiksim, tā situācija ir visjūtīgākā, jo kā tikko ir kaut kādas ziņas, mēs redzam,
tādu reakciju aktivitātē, finansējumu pieteikumu plūsmā un nekavējošu, tiksim, iepriekš veiktu tā kā investīciju lēmumu pārskatīšanā. Ja, šis gads, teiksim, bija ļoti spilgts, jo mēs, teiksim, piedzīvojam tādas vairākas, teiksim, viļņus, kad ierobežojumi tika atcelti un tad atkal piemērot un stiprināt, un tas izteikti, teiksim, bija arī redzams mazo uzņēmumu finansēšanas pieteikumu aktivitātē, bet arī tur uzņēmumi ir dinamiski, ja, un teiksim, arī, protams, teiksim, tur viņi saskarās ar šo problēmu, ka, piemēram, dēļ piegāžu ķēdēm, piemēram, līzingā, teiksim, iekārotā mašīna vai iekārta, teiksim, nav pieejama un šis finansējums nenotiek. Bet tīri fundamentāli mēs esam uz pareizā ceļa, jo gada sākumā mēs dalījāmies ar savām atziņām par to, kad kopumā mazo uzņēmumu finansējumu pieejamība aug Latvijā, tā bijusi vēsturiska problēma, dēļ lielās ēna ekonomikas īpatsvara, bet tagad salīdzinot ar citām Baltijas valstīm, gan šī pašu kapitālu, pozitīva pašu kapitāla pieejamība, gan arī pozitīva, teiksim, operacionāla peļņa īpatsvars pieaug. Ja? Tas nozīmē, ka tie ir tie divi pamat noteikumi, priekšnoteikumi, lai uzņēmums varētu, teiksim, kvalificēties finansēšanai. Un noslēdzot, protams, ir jāatzīmē, ka tieši šie abi divi segmenti, mazie un vidēji uzņēmumi, ir tie, kas nu, būs ieguvēji no šī te, es teiktu, sekundārā investīciju buma, kas atnāks caur lielo gan stimulu programmas, gan lielo projektu tādu kā Rail Baltica realizācijas. Paši šie te projekti, kā teikt, finansēsies ne caur banku bilancēm, ja, un tur būs Eiropas struktūra fonda, piemēram, valsts budžets, ja, bet rada ekonomikā pieprasījumu, kas tieši attieksies uz mazo un vidējo uzņēmumu investīciju aktivitātiem. Tāpēc mēs esam ļoti pozitīvi un raugāmies ar tādu, teiksim, nu, pozitīvu skatu nākošajām periodā, lai apmierinātu šo te pieaugošo uzņēmumu pieprasījumu tieši no mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. Paldies! Paldies, Laurim! Tad arī jautājumi paralēli jau parādās arī tad tieši par iespējām, kas būs vēl papildus minētajām iespējām mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. To tad diskusiju sadaļā risināsim. Vārds šobrīd Vladislavam Mironovam, Citadel Banka valsts locekļam. Vladislav, labrīt! Labrīt. Jā, paldies Laurim un Ievai jau par sakotnī ievadu. Es domāju, ka mēs redzam, ka aktivitāte kopumā ļoti pieaug no uzņēmumiem. Liela mēra uzņēmēji ir adaptējušies situācijai pandēmijas laikā. Mēs no savas puses redzam, ka klientu aktivitāte pieauga praktiski 2,5 reizes. Salīdzinot ar 2020. Gadu 2,5 reizes vairāk, mēs esam izsnieguši kredītus tieši biznesam, un tā interese no biznesa puses investēt jaunajos projektos turpina pieaugt. Mēs redzam, ka lielā mērā uzņēmēji pievēršas divām lietām. Viņi mēģina ar lielu fokusu iet uz digitalizāciju, un savukārt tas lielā uzņēmē māsa, kas ir tirgotāji, viņi strauji ieguldā e-komercē. Pēc Citadeles datiem tad pieprasījums kopš šī gada sākumā tieši e-komerce ir audzis gandrīz 8 reizes, un mēs redzam, ka arvien vairāk uzņēmēji doma, kā modernizēt savu esošo biznesa modeli un pielāgoties tai mūsu jaunai ikdienai, kā pakalpojumiem arvien lielāka interese ir saņemt tos attalināt. Un ja mēs paskatāmies arī pēc uz datiem, tad mēs esam veikuši pētījumu kopā ar Norstat, un šī pētījuma mērķis bija saprast, tad, kā jūtas tieši mazais un vidējais biznes, un vai viņi plāno ieguldīt savu attīstību. Tad praktiski pusē no Latvijas uzņēmējiem atzina, ka viņi plāno nākamajā gadā investēt digitalizācijā vai e-komercijā. Tā pašā laikā 16% no uzņēmējiem atzina, ka viņi jau ir investējuši pēdējos dažos gados digitalizācijā vai e-komercē. Tas jau parādā to, ka tā transformācija un vēlme pielāgoties ikdienai un domāt par tādu savu sustainable, savu ziņa biznesa modeli, viņi jau notiek. Vēl svarīgi, es domāju, pievērst uzmanību tam, ka
kopumā to visu interesi par digitalizāciju stimulē arī viss tas par tādu savu ziņu, tādu sustainability, jo daudzi uzņēmēji domā, ka tik galā gan ar darba resursu trūkumu, gan ar savu efektivizāciju. Viens no labiem piemēriem ir arī lauksaimnieki, viena no fermām, kuru mēs nesam atbalstījuši Targailītē. Viņi ir piegājuši diezgan fundamentāli savam biznesa modelim un investējot samērā nelielu summu, transformējuši visu procesu attiecībā uz pienu saņemšanu goviem un rezultātā bija spējīgi samazināt gan darba speku, gan uzlabot CO2 emisijas, gan tajā pašā laikā ļauties esošam darba spēkam maksāt lielākas algas un rezultātā saņemt arī lielāku produkciju. Kas rezultātā parāda to, ka arī tas mazais vidējais biznes, viņš šajā visā biznesa vide spēja transformēties. Vērts, protams, arī pieminēt to, ka bieži vien ir jautājums, vai tieši mazajam vidējam biznesam ir pieejami finansējumi un kā ir ar valsts atbalstu. Viens no mūsu pieprasītākajiem produktiem tieši mazajam vidējam biznesam ir mūsu produkts ar altuma garantiju, kur nelielas summas līdz 70,000 eiro uzņēmēja var saņemt 30 minūšu laikā. Un mēs redzam, ka tieši par šo produktu bija gana liela interese no mazajiem un vidējiem uzņēmējiem. Viņi novērtē ātrumu, viņi redz tiešām iespēju savu ātro nepieciešamību atrisināt un pieprasījums pēc šādiem risinājumiem turpina pieaugt. Varbūt nedaudz atējot no finansējuma tēmas, vēlos pievērsties arī tai situācijai, kuru rāda tā visa digitalizācija, e-komercija. Mēs sākam dzīvot laikmetā, kur arvien lielākā nozīme ir datiem. Un, ko mēs redzam no daudziem mūsu pētījumiem un aptaujām, uzņēmēji arvien vairāk saskaras ar problēmu apkopot informāciju par to, kas viņiem notiek. Ražošana, tirdzniecība un tirdzniecības gadījumā, ja tā tirdzniecība sāk notiekt gan fiziski, gan attālināti. Un praktiski puse no uzņēmējiem atzina, ka viņiem nav spējas šos datus analizēt. Un tas ir viens arī no mūsu mērķiem, kuram mēs Citadelē esam pievērsušies, un mēs vēlamies padarīt tieši tirgotājiem, tieši tai apkalpojušai klientu masai iespēju tos datus viegli un ērti analizēt, lai pēc iespējas labāk pieņemt biznesa lēmumus. Tad savilko to kopā, mēs redzam, ka interesi par finansējumu turpina pieaugt. Mums banku pusē ir gan risinājumi, gan finansējumam, gan atbalstam digitālai transformācijai, un tā visa jauna vide, jā, viņa rāda savu, zinu, tādu challenge attiecībā uz to, kā pārvaldīt savu biznesu, un arī tur mēs kā finanšu institūcijas esam kā palīgs un esam gatavi atbalstīt uzņēmējus gan ar finansējumu, gan ar datu pieejamību, gan ar analīzi, lai palīdzētu attīstīt biznesu. Paldies, paldies, Vladislav. Būtisks jautājums par šiem te datiem, kas uzņēmumam jāvāc, un arī droši vien ilgtermiņā būs jāspēj parādīt caur datiem savu gaitu, tā skaitā arī ilgtspējībā, lai saņemtu finansējumu. Par šo arī ir jautājumi, līdz ar to mums jautājumi jau ir ļoti daudz, ļoti labi. Dod vārdu Ilzei Zeltnerei, Luminor Banka Latvijas filiāles korporatīvā departamenta vadītāja. Ilze, labrīt! Labrīt! Un te ir tas, ko es klausoties kolēģis secināju, ka principā viss ēters ir pateikts. Mums ar Reini ir atlikušas 6 minūtes, kuras mēs draudzīgi sadalīsim uz diviem. Es mēģināšu tāpēc būt īsi, lai mēs varam vairāk laika veltīt diskusijām. Nav, es par faktiem vairāk nerunāšu, ir pieejami visādi veidi finansējumi. Tā skaitā mums kā Luminora, mums ir nākamo 3 gadu laikā sadarbībā ar Eiropas investīciju bankas jāizdala 680 miljonu eiro tieši MBU segmentam. Nav vairs nekādas diskusijas par to, ka naudas nav, nauda ir, un mēs gribam kreditēt. Bet ja mēs arī runājam tālāk par faktiem, tad mēs redzam kā Baltijas banka, ka mums šie pieteikumi kreditēšanai, salīdzinoši ar Igaunijas un Lietuvas kolēģiem, ir mazāk. Un to arī Reinis minēja, ka mēs esam piesardzīgāki. Un mēs arī esam veikuši aptaujā. Mēs esam aptaujājuši 750 MBU segmentā uzņēmumus Baltijā. Un par bankas kreditēšanas pieejamību nerunā vairs neviens. Visi uzskata, tikai 3% uzskata, ka
bankas finanšu resursu nav pieejama uzņēmējiem. Tas ir ļoti maz. Turpretī 67% no aptaujātajiem Latvijas uzņēmējiem uzskata, ka galvenais iemesls, kāpēc viņi nākamgad neattīstīsies, ir neskaidrības saistībā ar Covid un ar globāliem notikumiem. Un tikai Igaunijā un Lietuvā tie ir tikai 30%. Un tas ir tas, kas mums ir radījis jautājumu par to, ka mūsu valsts stratēģija korelē ar to, kā tad mēs izniecam finansējumu tieši maziem vidējiem uzņēmumiem. Ja mūsu valsts turpina darboties kā līdz šim, tad piekdienā pasaka, ka Covid testi jāiepērk visiem, un pirmdienā pasaka, ka tas ir brīvprātīgi, tad turpināsies būt šī neskaidrība. Un otrs, ja mēs atceramies, Latvija ir visvairāk cietusi arī pirmajā krīzē, 8. gada krīzē. Un man ir tāds stāsts par mājdzīvnieku, vai suns vai kaķis, kas ir vienreiz uzlicis uz pilnīgi karstas elektriskās plīts virtuvē. Viņš nekad otrreiz mūžā neliks uz tās plīts. Pat, ja tā sen ir nomainīta un tā ir indukcijas plīts, viņš nekad to nedarīs. Un tas ir tas stāsts par mūsu uzņēmējiem. Tad tā mūsu uzņēmēja pratība, mēs vēl projām atceramies to iepriekšējo krīzi, kaut arī sen jau viss apstākļi ir citi, un arī gan finanšu rīki, gan valsts rīcībā atbalsta mehānismi pilnīgi citi. Un tas ir, manuprāt, mums ir jāsadarbojas ar valsti, tīri uzņēmēju izglītošanā vai pat neizglītošanā, iedrošināšanā, nākt pēc šiem kredītiem prasību. Un te ir, tāpēc mums ir Altums, jo Altumam ir ļoti daudz atbalsta mehānismu īstenībā. Un Reins var pateikt, cik tad ir tā izmantojamības procents, cik mēs esam izmantojušos atbalsts. Jo atkal kā Baltijas bankai mēs redzam, ka Altums iestartēja pirmie Covid krīzes laikā pretēji Lietuvas un Igaunijas institūcijām un Altuma atbalsta mehānismi ir daudz labāk sastruktūrēti, daudzveidīgāki nekā tas ir Lietuvā un Igaunijā. Un tas ir mūsu uzņēmējiem tas, kas ir jāizmanto, arī LAD atbalsts, arī šis te EIB atbalsts. Bet tā mums uzņēmēji vai nu mums vai sadarbībā ar valsti ir jāizglīt. Tas ir mūsu uzskats. Paldies! Reini, tev 3 minūtes tieši. ļoti labi. Tas tafets pociņš tiek nodots tiešām kā sprintā. Reinis Vērziņš, Finanšu institūcijas Altumvaldes priekšsēdētājs. Lūdzu. Labrīt visiem. Labrīt Mārtiņ arī. Un paldies Ilzējāt. Tā ļoti padev to pociņu tieši tajā brīdī. Varbūt, lai es no savas puses pieliku kaut kāds dažas vēl garšvielas. Un drīzāk to laiku iztērēšu tikai atsaucoties uz dažiem vārdiem, ko minēja gan Ieva, Lauris, Ladislavs un arī Ilzē. Tie vārdi, kas man palika atmiņā, bija viens, ko mēs runājam par digitalizāciju, par energoefektivitāti, un es uzreiz tad dotu atbildi, kas būs šeit gaidāms ir šobrīd un nākamajiem gadiem. Mūsu pārziņā ir arī RRF aploksne, kaut kāda daļa, kas saistīta tieši ar šīm abām jomām, un tā kā daudz labas lietas skanēja, es varbūt došu uzreiz konkrēts piemērs. Man liekas, ir jādara tas, ko jau arī teica godājumies moderators atsaucoties uz skrūču, ka īstenībā ir jāmāk izmantot arī tas brīdis. Un šobrīd ir kompānijas, kuras to jau ir izmantojuši. Nevis izmantos, bet izmantos. Un es augšu konkrētus piemērus energoefektivitātē. RCG Lighthouse, milzīgi ESCO projekti tiek realizēti pēdējos gados. Pēdējais ir Jēkabpilī 2000 LED gaismetļi ir uzlikti. Ja? Tur ir viss, tur ir izmešu ietaupījums, energoefektivitāte, aizdevums no mūsu puses tur, kur bankas sen vairs nevar kreditēt, jo ESCO kompānijām tas koncepts ir tāds, ka bankām nu, tur saskaņā ar Bāzeles visiem kritērijiem, nu tur ir diezgan ierobežot iespēja piestartēt sākumā ar lielām bilancēm. Otrs piemērs, mēs esam redzējuši arī elektroauto, par ko daudz runā, bet kas tagad tikai attīstās. Ja? Mums ir darījumi arī šajās programmās jau šobrīd, kur esam atbalstījuši fiksī mašīnas ar vienu darījumu, 1-12% Latvijā elektroauto skaits ir audzis. Electrify auto, tādi busiņi, arī vidēji draudzīgi, kas ir Ventspilī. Šādi piemēri ir lielāki. Bet mēs varam paskatīties arī mazākus piemērus, ja arī Lauris minēja lauksaimniecību, ja tad es varētu atsaukties uz, piemēram, projektu, kas ir šajā energoefektivitātē Latgales dārziņa, 55 tūkstoši kredīts. Ja. Tas nav nekas nepaceļams. Ja. To, ko es gribu pateikt, mūsu programma ir šeit jau uz vietas, no Green Bondiem šādi finansēta no 17. gada. Ar RRF mēs to varēsim darīt vairāk un uz saldākiem nosacījumiem. Un tas pats attiec digitalizāciju. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta, joprojām darbojas visi Covid instrumenti. Paldies Vladislavam, kas arī minēja par mūsu arī garantijām kopumā, ka tas iet kā no konvejera, ja vien tas pieprasījums ir. Mums ir portfeļu garantijas, mums ir individuālās garantijas. Ja?
Mums ir paši kapitāla fonds, mums ir visi iespējamie produkti un ir arī lielāka klienta. Piemēram, Lido. Piemēram, Lido izmantoja arī Covid garantiju, ja, kura bankām, kur mums ir ļoti svarīgi nekonkurēt ar bankām. Bankas dar savu darbu un mēs nākam to purna tiesu tur, kur ir arī joprojām projekts labs, bet mēs varam mazliet riskantāk iet tālāk. Ja, bet nu, viņam jābūt bankable, kā sakam. Visi Covid instrumenti arī joprojām darbojas, tā kā tā ir otrā lielā pazīme, ja, viss, kas ir iepriekš dzirdēts. Un pēdējā, trešā ir, kā saka, any other business. Ja, mums ir 35 programmas, viss tas, kas bija mierīgajos laikos pirms Covid, aizdevumi, garantijas, tātad apgrozāmo līdzekļu aizdevumu, investīciju aizdevumu lauksaimniekiem vai mājas siltināšanai. Viss tas pats arī darbojas uz priekšu. Tā kā no manas puses šie trīs pazīmes, ja, RRFs, Covid instrumenti un visas pārējās programmas. Paldies! Paldies, šo ievada sadaļu esam noslēguši, vēl jau vairāk papildinot to spēles laukumu ar iespējām. Un nu ķersimies klāt diskusijā uzreiz skatītāju jautājumiem, jo tiešām ļoti to ir daudz, un es mēģināšu tos arī grupēt, lai mēs varam šo te sarunu vest. Sāksim ar vienu lielu jautājumu grupu, šo uzdod TV3. Kurš arī mūs skatās tiešraidē. Bankas saka, esam gatavi kreditēt uzņēmēji un Latvijas banka sūdzas par ūtro kreditēšanu MVU un lielākām likmēm nekā Lietuvā un Igaunijā, kas šajās divās pasaulēs nesatiekas. Lūdzu atbildi TV3 kolēģim, kurš ir gatavs sakt. Droši varat slēgt iekšā mikrofonu. Jā, Ieva, lūdzu. Nu, es droši vien, kad iesākšu, kad primāri jau noteikti nāk tā investīcija un tas uzņēmums, un mēs nu pat paskatījāmies no savas puses, ja, tad piešķirtais finansējums maziem vidējiem uzņēmumiem 21. Gadā nu, no mūsu bankas ir 32% lielāks nekā tas ir bijis 20. Gadā. Tajā pat laikā, cik uzņēmumi ir izmantojuši šo finansējumu, ir krities pa 5%. Ja? Tā kā man liekas, ka mums ir visiem kopā jāatrod, kas ir tās investīcijas, tie ilgtermiņa projekti, kuri palīdzētu tai Latvijai nu, tā kā mazliet izrauties uz priekšu. Ja? Un kaut kur tā sajūta ir tāda, ka, nezinu, varbūt, ka tas ir mazliet arī pat Latvijas mentalitāte, ka mēs gribam būt ļoti precīzi, ļoti, teiksim, nu, tādi stabili, zinoši par to nākotni, un tikai tad mēs esam gatavi uzņemties to risku. Ja? Salīdzinoši, man liekas, ka mūsu kaimiņi ir mazliet gatavāk uzņemties lielāku risku, varbūt bez tik lielas pārliecības un stabilitātes. Tā kā, nu, man liekas, ka uzņēmējiem finansiālā stabilitāte ir, ja, un mēs tiešām būtu gatavi palīdzēt tajās domās un pārdomās, kas ir tās industrijas, kas ir tie projekti, kur sasniegt tos mērķus, ko arī Reinis pieminēja. Ja. Nu, tagad būs ļoti daudz runas par to zaļo transformāciju, ja. Un es domāju, ka mums kā industrijai ir jābūt ļoti labam padomdevējam un atbalstam atrast uzņēmējiem, kas tad ir tā zaļā transformācija. Jo no mums jau prasīs, mums Eiropas centrālā banka jau nāks jau janvārī, februārī un teiks, cik daudz jums ir zaļie kredīti. Ja? Un tad kā atrast to sazobi, lai to, ko mēs zinām, ko no mums prasīs, lai mēs varam kopā ar uzņēmējiem arī sasniegt. Vairāk komunicēt, vairāk runāt, vairāk viens otram padot roku un atrast kopēju risinājumu. Lai satiktu šīs te pasaules. Vēl kāds cits var arī pievienoties atbildēt, bet pirms tam es nolasīšu vēl vienu jautājumu, kas uzreiz tā kā turpinās pēc šī, lai Vladislavam ir tā kā tiek kāpinātas likmes spēles laikā. Tātad bankām tiek pārmests par pārmērību augstām procentu likmēm un ievērojumu peļņu. Piemēram, Dienvidu Eiropā banku nosacījumi esot labvēlīgāki. Kāpēc Latvijas bankas skrupulozāk vērtē uzņēmējus? Un tad šo te jautājumu sadaļu arī noslēgsim. Vladislav, lūdzu. Labi, tad sāksim ar otro jautājumu. Es domāju, ka ļoti daudz ir atkarīgs no pašiem uzņēmējiem, jo, kā jau tas tika pieminēts, mēs redzam, ka arvien vairāk uzņēmēji ir kapuši pārītai eno ekonomikai un viņiem sāk parādīties jau reālie gada pārskati. Un viena lieta, ko ir jāsaprot, ka bankas vērtē uzņēmumu spēju aizņemties un spēju to finansējumu atdot. Tas nozīmē, ka jābūt ļoti skaidram biznesa modēliem, prognozējumai, naudas plūsmai, un šādi uzņēmēji vienmēr arī varēs aizņemties savai attīstībai. Tāpēc es domāju, ka tas ir tāda kopīga sarunu valoda starp finanšu iestādēm un uzņēmējiem.
mums apusēji svarīgi, lai ir skaidrs biznesa modelis un prognozējuma naudas plūsma. Un ja mēs pieskaramies pie tā finansējuma, es domāju, Ieva ļoti labi ieskicēja vienu momentu, jo, ja mēs paskatāmies uz tādu Baltijas uzņēmēju, mums ir bažas par to, vai tā investīciju ir vērts darīt. Un arī no tā pašā mūsu pētījumā, mēs, protams, nosaucam to pozitīvāku pusē un tos pusē no uzņēmējiem, kas ir gatavi iesaistīties digitalizāciju, bet ir jāsaprot, ka ir 30% kas nav gatavi šodien vai uzskata, ka, ka šobrīd nav īstais laiks, lai investēt savā transformācijā, jo tas biznes iet, viņš iet labi, un iespējams tas biznes arī turpinās darboties labi. Mēs, man liekas, dzīvojam tādā savā ziņā pieticīgā vide un skatāmies uz mūsu tirgu kā Baltijas tirgu. Tajā pašā laikā uzņēmēji, kas sarēc sevi ārpus Baltijas, sarēc jaunus tirgus, viņi ļoti aktīvi domā par to, kā palielināt savu spējas, kā investēt attīstība, kā mazināt ražošanas izmaksas, kā palielināt to savu gala rezultātu. Un, nu jā, arī šeit tā ir tā kopīga saruna starp uzņēmējiem un finanšu iestādēm, un jo vairāk uzņēmējiem būs tas vēlmes, jo vairāk būs tie reāli projekti, mēs arī būsim gatavāki tos izskatīt un atbalstīt. Paldies! Jā, secībā, kā es saredzu pieteikumu, Ieva pirmā cēla roku un tad Lauris. Lūdzu! Es varbūt pavisam ātri vēl nokomentēšu. Un, protams, ka mūsu uzņēmēji arī, kā Ilze teica, vēl atcerās iepriekšējo krīzi. Un tā krīze, nu, nav ko slēpt, Latviju skāru vissmagāk. Mums bija vislielākais kritums, bet, manuprāt, šodien skatoties uz to situāciju, šī krīze vai pandēmija, kā mēs to saucam, kas nu jau ir 2 gadu garumā, ir ļoti labi bankā parādījusi, ka tā ietekme uz uzņēmēju darbību bija daudz mazāk slikta, nekā mēs varbūt sagaidījām. Un tieši tāpēc tagad bankas, paskatoties uz to situāciju, nu vismaz es varu runāt par mūsu banku, par SEB banku, mēs esam tajā procesā, lai pārskatītu nosacījumus un lai varbūt nu, tos darītu vieglākus un caurspīdīgākus uzņēmējiem, jo mēs redzam, ka uzņēmēja darbība ir nostabilizējusies un mēs esam tālu no tās situācijas, kādā mēs iegājām 2009. Gada krīzē. Gan pārvaldība, gan finanšu stabilitāte uzņēmumos ir daudz, daudz labāk. Un, man liekas, šis ir tas brīdis, kad arī banku akcionāri būs sapratuši, ka tā situācija ir citādāk, ir labāk, un bankas būs drosmīgākas noteikti tās struktūras, kredīt struktūras skatīt jau nu, tādas atvērtākas un drosmīgākas. Nu, tas tā atbilda par to Dienvidu Eiropu, Mārtiņa. Labi, paldies, Lauri, lūdzu. Jā, man arī replika par šo ir, ja, kad mums ir varbūt nu, tā kā jāuzmanās salīdzinot šīs lietas, jo teiksim, ieskatoties dziļāk, nu, mēs noteikti Baltijas un Latvijas tirgus ir noteikti ļoti labvēlīgs uzņēmumiem no tāda viedokļa, cik bankas šeit darbojās un cik ir gatavs finansēt. Ja? Un mēs zinām, ka citos Eiropas tirgos, piemēram, Dienvidu Eiropā, ja, pati, teiksim, šīs te nominālās likmes un rādītāji ir zemāki, bet mēs zinām, ka tur pastāv īstenībā pieejamības problēmas, ka daudzi uzņēmumi, mēs, teiksim, netiek pie finansējuma. Latvijā tā, manuprāt, nav. Un otrs, mums ir jāatcerās, ka kreditēšana atvasinās no investīcijām, un pat, ja, teiksim, pastāv kaut kādu likmju atšķirību, ja, viņa noteikti nav tik liela, lai vienu vai otru investīciju projektu padarītu, kā teikt, finansiāli neilgspējīgu. Ja. Un tā liekas, ka šis ir plašāks jautājums, to arī mēs esam cēluši diskusijās ar mūsu partneriem valsts pusē, kad Latvijā ir vairāk arī jārunā par šo te investīciju ambīciju tautsaimniecības pusē. Jo, ja nebūs šīs te ambīcijas, tad, protams, arī, teiksim, nu, tā kreditēšana nevarēs attīstīties tik strauji, kā mēs to gribētu. Paldies, Laurim. Mums diskusijas nosaukums provokatīvs un jautājumi arī mums ienāk provokatīvi, kas ir ļoti labi. Tik minēta šī te valsts puse jautājums Reinim Bērziņam vai Altum esamība
nemazina banku riska apetīti, tām paņemot garantēto peļņu, bet pārējais tikai caur valsti. Arī TV3 jautā. Domāju, nemazina. Un es domāju, tur ir jāmin divi tādi labi fakti. Altumu uzsākot, mēs sākām ar portfeli, kas bija aptuveni 370 miljonu. Šobrīd portfels diezgan strauji, to jūs varat redzēt arī pēc pārskatiem, mums tuvojas miljardam. Tā kā Altumu šis te padarītie darbi runā paši pa sevi septiņos gados, bet tajā pašā laikā mēs redzam arī no mūsu pārskatījuma, ka mēs jau darbojamies līdzīgi kā bankas. Vienīgi, kā es jau minēju, mēs ejam ekstrā jūdzi, mēs ejam tur, kur varbūt nodrošinājums ir mazāks, mēs ejam, kur pieredze ir mazāka un ejam varbūt uz vairāk gadu projektu, bet mēs nekādā veidā nesacenšamies ne ar likmēm, ne ar citiem tādiem instrumentiem, kur mēs varētu ar bankām tiešā veidā konkurēt. Ja? Un ja mēs skatāmies arī uz saviem peļņas datiem paralēli augošam portfelim, tie arī ir bijuši ļoti adekvāti, tā kā es gribētu teikt tā, arī mums tie ir pietiekami labi projekti. Mums ir mazliet vairāk starp tām pelavām jāpaskatās graudu, tā ir taisnība, ja? Bet ja mēs redzam gan kāda ir kapitāla atdeve, ja? Pret izsniegt to portfelu pārē. Es redzu, ka šī tiešām šie peļņas rādītāji runā paši par sevi. Aug portfels, bet aug arī peļņa, kas nozīmē, ka mēs ejam principā vienā līnijā ar kopējām tendencēm ar bankām, bet kā jau minēju, mums varbūt tā līnija mazliet nobīdās uz riskantāko pusi, un to mēs drīkstam darīt, un tas mums ir jādara, jo priekš tam mums ir publiskais finansējums, Eiropas Savienības fonda finansējums, valsts piešķirtais finansējums, gal galā arī finansējums, ko paši esam piesaistījuši. No startautiskām finanšu institūcijām un obligāciju piesaistes. Paldies. Lies, turpinām pārējiem uz citu jautājumu bloku. Daudz jautājumi faktiski par ēnu ekonomiku, kas tiek minēts kā viens no kavēkļiem, un tad citējot vienu no jautātājiem, bankas pārmet uzņēmumiem, ka liela daļa atrodas ēnu ekonomikā, vai to redzat no uzņēmuma naudas plūsmām un vai par to ziņojat vidi tiesību sargājošajām institūcijām, un šeit es pielikšu klāt savu sadaļu, vai jūs vispār varētu pakomentēt šo te ēnu ekonomikas iespaidu uz naudas plūsmu pie uzņēmējiem no banku puses, kurš ir gatavs sākt. Ēnu ekonomika. Kā es parasti saku, pa vienam nevis reizē. Lai, jā, labs, labi, lūdzu. Es varu iesākt. Es sākšu tomēr no pozitīvas puses. Ja mēs paskatāmies uz to situāciju, tā situācija tiešām ļoti stipri uzlabojas, jo arvien vairāk uzņēmēji, kam ir reāli apgrozījumi. Ja mēs paskatāmies uz to periodu, kad mums bija ļoti daudz mazie uzņēmumi reģistrā un praktiski tiem uzņēmumiem nebija apgrozījumā un viņi visi strādāja ar minusiem, tad tā situācija ir stipri šodien mainījusies. Šodien es varu salīdzināt jau datus par finanšu radītājiem mūsu uzņēmumiem ar arī ar attīstītajiem valstīm. Tas arī ļauj mums, kā finanšu iestādēm rezultātā piedāvāt ātros finanšējuma risinājumus, kur mēs praktiski varam automatizēt lēmuma pieņemšanu un ļaut uzņēmējiem aizņemties ātrāk un arī uz labvēlīgākajiem nosacījumiem. Un šeit, protams, mūsu mērķis palīdzēt uzņēmējiem transformēties, palīdzēt viņiem, saskatīt to iespēju un iziet no tās ēno ekonomikas. Un tas ir tas mūsu galvenais tas sadarbības princips, jo mēs gribam atbalstīt ekonomiku, mēs vēlamies, lai uzņēmumi investē attīstībā, un mēs redzam, ka uzņēmēji arī ir spēruši pirmo soli. Lies, jā. Jā, Nodvili. Jā, Mārtiņ, es droši vien, kad papildināšu Slotislavu, un atbildēšu tev, savā ierastajā stilā ļoti īsi. Jā, mums ir jāziņo par to, ja mēs redzam, kad uzņēmums apiet nodokļu nomaksu vai ir ēnu ekonomikas zonā. Tātad tur ir viss sakārtots šādā ziņā. Jā, bet mums nav mums, varbūt daži domā, ka mums ir pagrabos ir cietumu kameras. Nē, nav tā. bet mēs esam daudz izglītotāki kļuvuši šī jomā banku puses. Jo pēc es pieņemu, ka pēc ir īpaši pēc finanšu kapitālā remonta, vai ne, arī šajā. Jā.
Jā, tieši tā, bet es te domāju arī no savas puses varu pateikt arī, kad mēs redzam statistiski, ka arī uzņēmēji ir kļuvuši zinošāki un arvien vairāk iet ārā no šīs ēnu ekonomikas. Mēs redzam pēc uzņēmumu finanšu pārskatiem, kas ir bijis pirms pāris gadiem un kā tie ir tagad, tad tas ir ļoti liels tāds solis uzņēmēju pratības pilnveidošanā. Paldies, paldies, Ilze. Es redzēju, ka jā, Laurits ir lūdzu. Jā, es arī gribēju tikai atgriezties pie šiem rādītājiem, kur mēs redzam mazo uzņēmumu segmentā, kur nu, tā kā vēsturiski teiksim, ir kā teikt, pastāvējis uzskats, ka tur tas ēnu ekonomikas īpatsvars ir bijis lielāks. Mēs redzam, ka šie te rādītāji tātad pēc finansēm, ko iesniedz uzņēmēji, uzņēmumi uzlabojās, tātad gan tur noteikti, ja mēs varam pateikties gan ienākuma nodokļa reformai pirms vairākiem gadiem, gan arī, protams, tas, kad uzņēmumi iznāk ārā no ēnu ekonomikas. Un tas, vai tas ir izdevīgi, es domāju, ka ļoti spilti parādīja arī Covid laiks, ka tieši valsts atbalsts bija pieejams tiem uzņēmumiem, kas darbojās, tā teikt, caurspīdīgi. Es domāju, tas bija vēl viens apliecinājums par tiem iegūmumiem, kas ir, ja uzņēmējs, teiksim, ir iznācis ārā no ēnu ekonomikas. Paldies. Vienā mirklī ievaslēdzu mikrofonu. Droši vien bija tas sakāms. Jā, es droši vien varu tikai vēlreiz reflektēt to pašu, ko teica kolēģi, ka nu, mūsu uzdevums nav uzraudzīt uzņēmējus, mūsu uzdevums nav primāri, teiksim, iegrožot kaut kādas nelegālas darbības, mūsu uzdevums ir stimulēt ekonomiku, atbalstīt uzņēmējus, finansēt uzņēmējus. Un jā, protams, paralēli mēs esam tie policisti, kas varbūt norāda uzņēmējiem un saka, ka šeit mēs redzam ēnu ekonomikas pazīmes. Un es domāju, uzņēmēji pašnoteikti ļoti labi jūt, kad ja banka kļūst prasīgāk un uzdod vairāk jautājumus, ja ka ir kaut kāds iemesls. Un piekritīšu kolēģiem, kad uzņēmēji, kuri aktīvi sadarbojas ar bankām, ir kļuvuši daudz caurspīdīgāki un ekonomika tieši tāpēc arī augs kopā, kad mēs visi esam uz tā pareizā ceļa. Skaidrs, paldies. Mūsu nākamais jautājums saistās ar resursu kontekstu, ņemot vērā resursu elektroenerģijas, vispār energoresursu izmaksu pieaugumu, vai redzat, ka tas varētu negatīvi ietekmēt uzņēmumu maksātspēju, ja izmaksas ilgstoši nesamazināsies. Vladislavs, ieslēdz mikrofonu. Es domāju, ka mēs varu sākt ar to, ka mēs pavisam nesen esam skatījušies uz šo jautājumu, un mēs redzam, ka lielākā daļa no uzņēmējiem šo un maisiņniecībām šobrīd ir uz fiksētajiem kontraktiem. Tas nozīmē, ka paredzamajā tuvākajā periodā energoresursu cenai nevajadzētu ietekmēt biznesu un privātu sektoru. Tā pašā laikā, ja mēs redzēsim ilgstošu periodu, kad tas resursu cenas augs, mums būs jāreicinās ar lielāku inflāciju un lielāku ietekmi, bet es domāju, šobrīd ir īstais periods, lai katram uzņēmējam tieši novērtēt savu situāciju un saprast, kā tajā brīdī, kad tas kontrakts ies uz beigām, viņi varēs pārvaldīt šo elektroenerģijas risku. Paldies, Lauri, lūdzu. Jā, es arī no savas puses varu iekomentēt, ka nu, šobrīd, teiksim, nu, protams, teik, pastāv uzskats, kad šīs te cenas koriģēsies nu, pārskatāmā nākotnē un šis tas straujais kāpums nu, koriģēsies atpakaļ, bet no tādas uzņēmuma maksāt spējas, protams, svarīgi ir vai šīs te pieaugošās izmaksas, vai tas ir energoizmaksas vai citas izaivielas, uzņēmums var tātad iecenot tālāk savā gala produktā un pārlikt uz pircēju. Ja? Ja tas ir iespējams, tad, protams, tas maksāt spēju, kā teikt, neietekmē. Ja? Ja nē, tad, protams, jāskatās, kā tas ilgtermiņā ietekmē un maina uzņēmumu biznesa modeli. Bet tas jau droši vien būs specifisks katram sektoram vai katram konkrētam uzņēmumam. Ja? Šobrīd mēs tādu lielu, tieksim, bažu iekšā neredzam, bet, protams, būs interesanti redzēt, kā šī situācija attīstīsies. Paldies, Reinis Cēlroku, lūdzu. Jā, es ļoti īsi vienkārši. Pirms tam vairākas piemērs minēja konkrēts, ja nemaldos, kāds 5-6, ja, kur bija saistīta ar energoefektivitāti, precīzi šie tie nosaukumi un
Ja iepriekš varbūt mēs vairāk domājām arī par energoefektivitāti, lai vienkārši uzņēmums būtu nu, ar labāku peļņu. Protams, mums tas ir svarīgi, lai izmeši samazinātu un vispārējo ja, virzītos uz šiem lielajiem cēlajiem mērķiem. Tad šobrīd mēs redzam šīm pašām programmām pilnīgi citu elementu. Ja. Nu, tas jau paliek pa kaut ko, kas ir nepieciešams darīt. Un tā kā tās programmas ir daudz, un kā es jau minēju, kopš 17. Gada jau ir programmas, tad šobrīd aicinu izmantot gan tās, gan arī visu to, ko tūlīt arī piedāvāsim no RRF. Paldies! Paldies! Ieva, jā. Ir mikrofons, jā? Un droši vien, kad tieši tā kā Lauris teica, jā, ja ir iespēja uzņēmumam pārlikt šo cenu uz galva pircēju, man liekas, ir svarīgi visiem kopā atcerēties, ka energoresursu cenas ir celšās ne tikai Latvijā. Tas ir visā pasaulē, Eiropā, līdz ar to tas, tam nevajadzētu ietekmēt konkurētspēju, īpaši tiem uzņēmējiem, kas eksportē. Un, manuprāt, ka tanī laukā, ja mēs skatāmies, tad to, ko mēs redzam, kad Latvijas konkurētspēja pat patreiz ir labāka nekā teiksim, citiem dalībniekiem Eiropā. Un, protams, es noteikti aicinu visus domāt par alternatīvās enerģijas radīšanu. Ja? Skaidrs, ka tā nekad neaizstās pilnībā mūsu esošo enerģijas ražošanu, bet nu, kaut kādā ziņā noteikti efektivitāte un alternatīvi risinājumi mums ir jāmeklē un jāsāk šodien. Labi, paldies. Mums ir cits jautājums bloks, kas principā saistās ar tēmu, ko bankas, kur bankas ir gatavas pasniegt roku pretī, jo situācija ir laba. Tad kā vēl vairāk uzrunāt aktīvā kredītņēmējus? Un jautātājs saka, no 5. Līdz 7. Gadam bankas ieguldīja lielus līdzekļus marketingā, lai sakmētu pieprasījumu pēc kredītiem, vai šobrīd bankas ir gatavas aktīvāk uzrunāt kredītņēmējus, un es to papildinu. Līdzās marketingam, kas vēl ir tie instrumenti, lai atrastu nu, šīs te pasaules satuvinātu ar kredītņēmējiem. Dosim vārdu Ilzei un pēc tam Ladislavam. Jā. Jā, īstenībā bankas, mēs vismaz Luminor marketingā ir ieguldījis daudz vairāk tieši šai gada laikā, gan aktivizējot hipotekāro kreditēšanu, gan MBU uzņēmēju kreditēšanu aktivizācijā. Un mēs redzam šo atdevi, hipotekārā kreditēšanā mums ir pieaugums 270%, MBU segmentā līdzīgi kā Ieva minēja, sevam 30% pieaugums jaunsniegtos kredītos. Tā kā, jā, mēs turpināsim to darīt pilnīgi viennozīmīgi, tas ir veids arī kā informēt. Bet otrs, ko es domāju, kad mums ar asociāciju kopā ir jānāk arī ar uzņēmēju izglītošanu sistēmu par tām pašām altuma programmām, kas ir pieejamas vai līdzfinansējumi no Eiropas Savienības, kas ir pieejams. Un to tā publiski ar marketinga kampaņu nevar izdarīt. Tas ir vairāk semināru veidā vai šādu te formātu diskusiju veidā. Kā pilnīgi vienozīmē atbildi, jā, pie tā ir jāstrādā. Tā ir tā, mums tagad populāri runāt par veselības pratību, tad es runāju par uzņēmēju pratību. Paldies, paldies. Vārds Vladislavam. Jā, nu viena lieta, ko es vēlos pieminēt, man liekas, ka iedzīvotājiem šobrīd ir sajūta, ka it kā bankas ir pazudušas no tādas komunikācijas, bet tā īstenība nav. Nu, ir viena lieta, ko ir jāņem vērā, ka pirmām kārtām mums, kā finanšu iestādēm, patērētājiem ir aizliegts tiešā veida reklamēt finansējumu. Kas nozīmē, ka tas, ko mēs šodien saskatām publiskā telpā, ir vairāk informācija par iespējām, kuras bankas spēja piedāvāt. Bet otrkārt, tā lielākā daļa no komunikācijas, viņa nav tieši veida redzama, viņa ir individuāla. Ar katriem klientiem individuāli bankas turpinā komunicēt par iespējām, jo tā digitāla vide viņa ļauj katru klientu uzrunāt individuāli. Un tā ir tā tiešā komunikācija, kas kļuvusi daudz efektīvākā. Jo pirms tam mēs redzam daudz reklāmas un mēs viens pēc otrā reklamējam savas pakalpojumus, tad šodien mums ir iespējas tiešā veidā katru klientu auditoriju uzrunāt un piedāvāt viņiem nepieciešamo risinājumu. Jeb tie ir uzņēmēji, privātpersonas un jā, šādā veidā mēs to ziņu arvien labāk aiznesam līdz klientam. Tad piedāvājums kļūst personalizētāks. Laurim vārds, jā.
Jā, pilnīgi pievienojos Ladislavam attiecībā uz to, kā bankas par šiem gadiem ir iemācījušies apstrādāt datus, un tiešām šis mārketings arī uzņēmumu segmentā ir daudz precīzāks, personiskāks un varbūt tiksim, mazāks redzams publiskā telpā, bet viņš noteikti ir. Otra lieta, ko es gribēju pieminēt, kad mēs katra banka un nozara, finanšu nozara ļoti daudz jau ir sākusi un turpinās runāt ar uzņēmējiem un izglītot viņus šajos zaļā kursa, teiksim, ilgtspējas transformācijas jautājumos. Ja? Un tas arī ir ceļš principā pie kā teikt, stratēģiju izvērtēšanas, pie investīciju vajadzības atrašanas, kas rezultējās, protams, arī sarunā par kredītu nepieciešamību un uz kādiem nosacījumiem bankas to ir gatavs piedāvāt. Tā kā tas arī būs virziens, kas noteikti būs ļoti aktuāls bankas un klientu komunikācijā tuvākajos gados. Labi, paldies. Mums strauji jāvirzās uz pašu noslēdzošo daļu, un jautājumu ir ārkārtīgi daudz. Es iesaku rīkot vēl vienu šādu diskusiju kā turpinājumu. Tad jautājums par zaļo transformāciju. Šeit tāds komentārs, runājam par zaļo transformāciju. Kādā citā diskusijā Seb Bankas panelī Šmita kungs esot teicis, ka mājas dārzu nevērtē, jo to varot nošķūrēt ar buldozeru, kur ir vērtības. Es pārtulkoju šo te jautājumu, ko bankas saprot ar zaļo transformāciju, kad uzņēmumi iet un piesaka savu vajadzību, sakot, ka tā ir zaļā transformācija. Ko bankas ar to saprot? Lūdzu, Ieva. Jā, nu, droši vien, kad man liekas, ka man ir svarīgi pateikt, ka bankas finansēs uzņēmējus gan tos, kas izmanto fosīlo enerģiju, gan tos, kas izmanto zaļo enerģiju. Mēs nevaram pateikt, ka vienā dienā, ot lūk, visus, kam ir fosīlā enerģija, mēs vairs nefinansēsim. Jā. Man drīzāk gribētos teikt, ka mēs ar zaļo transformāciju redzam kad mēs būsim atbalstoši un palīdzoši visiem uzņēmumiem, kuriem pašiem būs savas zaļās transformācijas kaut kāda ceļa karte. Ja mēs redzam, ka šodien, teiksim, ir fosīlā enerģija, bet ir mērķis to mazināt vai ir mērķis kļūt energoefektīvākiem, pārtaisīt ražotni, kaut ko digitalizēt, nezinu, samainīt enerģijas veidu, nepirkt vairs traktoru te pataiz austrumu robežas, bet varbūt skatīties uz kādu efektīvāku veidu, kā to nopirkt jau zaļāku un labāku. Ja? Nu, tajos gadījumos bankas finansēs, un bankas finansēs tāpēc, ka viņas redzēs, ka uzņēmumi ir vēlme un vajadzība transformēties. Ja? No otras puses, es atkal ļoti bažos par to, ka tik daudz mēs par šo zaļo runājam, lai nesanāk tā, ka tādēļ, ka bankām būs liels spiediens no uzrauga, no Eiropas centrālās bankas, parādīt, ka bankas kredīta portfels ir kļuvis zaļāks, ja? Lai nebūtu tā, ka tas ir tāds tā kā burbulis, ja? Finansēsim zaļo un vispārējie, lai paliekais strīps. Ja? Tā kā es domāju, ka tas pareizais solis tagad ir atrast līdzsvaru. Atrast līdzsvaru, ka mēs palīdzam transformēties, bet neaizmirstam par tiem, kur tiešām vajag padot roku, jo tu nevarēsi sagaidīt, ka viss uzņēmēja darbība pēkšņi kļūs nu, tā kā zaļai taksonomijai atbilstīga. Ja? Tas būs ļoti ilgs un ļoti sarežģīts process. Un ja daudziem arī papildu jautājumu, ja drīkst papildu jautājumu, tad ir risks. Tādā burbulī mēs nonākam pastāv, jāatrod līdzsvars, un kas ir tie būtiskie elementi, lai to līdzsvaru atrastu, lai nenonāktu tajā burbulī? Nu, es domāju, ka tā kā mēs arī te teicām, individuāls sarunas ar katru no tiem uzņēmējiem. Jā, un tad, ja banka, teiksim, uzņēmējiem saka, nu šis ir tas projekts, ko mēs tiešām nevarēsim transformēt, tad nu neatkāpties un teikt, ok, bet kādam tam projektam ir jākļūst, lai mēs varam viņu finansēt. Jā. Un no abām pusēm, gan no uzņēmēja puses, teiksim, teikt, ok, mēs esam gatavi iet, bet mums tas prasīs, nezinu, 5-10 gadus, jā, un arī no banku puses nevis teikt nē, bet atrast iespēju kā. Tātad, zināmā mērā, atkal palielināt šis te individuālās sadarbības aspekts ar klientu, pat ja viņš nāk ar nezaļinātu projektu, tajā procesā var atrast veidus, kā to zaļināt, vai galu galā tad arī pieņemt lēmumu, jo viņš pat nav uz zaļo transformāciju vērts, ka tomēr viņu finansēt katrā ziņā iet un mēģināt. Jā, Ilze, lūdzu. Lai iedrošinātu uzņēmējus, var tikai pateikt, ka mēs bankas ļoti cīnīsimies
par jebkuru zaļo projektu savā starpā. Tā kā šie te zaļie projekti būs ļoti konkurētspējīgi no finansēšanas nosacījumiem. Mēs jau tagad to redzam, kas ir noticis šogad ar tādiem lieliem zaļiem projektiem. Paldies, Vladislav. Jā, es varbūt piebilstīšu vienu lietu, ka, ko tas nozīmē bankam vai ko tas nozīmē uzņēmējiem. Tā visa zaļā transformācija principā sākas ar katru uzņēmēju individuāli. Viss sākas ar to, ka katram būs jāsaprot, kāds ir tas mans esošais footprints. Un tad, kad tā apziņā uzņēmēju vidu radīsies, tad arī parādīsies arī pieprasījums pēc zaļajiem projektiem. Un tās, kur mēs liekam lielu uzsvaru, mēs tiešām liekam lielu uzsvaru uz tādu izglītošanu. Mēs nācam šobrīd kā Cohost Future Hub programmam otra vilnīm, kur mēs apvienojam spēku ar lielajiem uzņēmējiem ar mērci rādīt konkrētus piemērus, kur lielie uzņēmumi sadarbojas arī ar startupiem un spēja radīt konkrētus piemērus, kad notiks šāda zaļa transformācija no brown to green, un lai caur šādiem piemēriem arī izskaidrot iedzīvotājiem, kāds tad īsti ir, iespējams, tas footprints un kā tie risinājumi to footprintu varētu palīdzēt uzlabot. Tā būs sadarbības starp uzņēmējiem un bankām, bet viņa sāksies ar mums ar apziņas veidošanu. Paldies. Mums jānoslēdz šodienas saruna, jo laiks ir iztecējis jautājumu bloki, kas mums vēl faktiski palika neatrisināti daudz jautājumu par lauksaimnieku finansēšanu un klimatu izmaiņām, kas ir izaicinājums. Tāpat jautājumi par pašu Svedbanku, piemēram, aptaujām, kas bija saistībā ar pašu kapitālu un negatīvo pašu kapitālu. Līdz ar to daudz, ko vēl runāt un diskutēt būtu, kas ir jums iedrošinājums pēc kāda laika atgriezties līdzīgā formātā pie šīs te sarunas katrā ziņā. Šīs dienas atziņas, ko mēs varam teikt, ir tas, ka iespēju gros ir klātesošs un droši vien kā jau visās citās jomās, lai pasaules satuvinātos, ir jābūt pietiekami drosmīgiem, lai spērtu šo te soli un sarunu uzsākt un zaļās transformācijas kontekstā, gan citu finansēšanas aspektu kontekstā no uzņēmumu puses. Paldies visiem diskutantiem par sarunu, paldies visiem jautājumu uzdevējiem un paldies tiem, kas mums sekot. Ko līdz gan Delfos, gan asociācijas mājas lapā. Visu labu un lai drošs šis laiks un lai arī, protams, finansiālais ieguvums no tā mums visiem. Visu gaišu!